Šī ir mana pasaule, manas tiesības. Atceros agrāk, diezgan bieži piekdienās rīkojām viesības. Nevarēju arī iztikt bez globālām tēmām, dziesmām, sen aizmirstām, tik senām. Var jau arī ar lēnām, var tad, kad tā, nu tad, kad ar meiteni divatā. Skan labi, bet patiesībā jau būs pavisam citi darbi. Vecie skolas laiki, ar grāmatām piebāstās, staipam somas. Man jau vēl bija gaišs, patīkams domas. Prātot par labo tādījādi priecīgi uz galvu. Bet vai par to man patiešām pienāks balva? Laikam, ka nē, jo kāds vīrs no stūda nobļaujas. Ej, ellē, nu laini, es te nesaskatu nevienu vainu. Katram cilvēkam savs domāšanas stils tādā veidā. Viņš jūtas neatkarīgs un brīvs. Paga, es nemainīšu tēmu. Katrs no mums domā tā, kā tam tīk. Un tik un tā viņš nemainīs savas domas nevienam par spīti. Tas, ko domā tu un sāki, ir svēts priekš tevī. To man augšā sēdošie vēstī. Man vairs nav šeit no kā slēpties tādajādi. Var te plašā vērienā vērties, var izpausties. Var no viendabīgās dzīves ārā izgrausties. Tāpat kā žurka, kuri uzbruk mednieks. Tāpat kā papies, ko apzīmē dzejnieks. Vai tu to salīdzini ar izdzīvošanas instinktiem? Vai ir māksliniecisku novirzienu? Man tas tik un tā paliek kā ikdienas sastāvdaļa. Jebkurā gadījumā, jebkurā laikā.